Labdien, cienījamie žurnālisti! Šodien es esmu pieņēmusi lēmumu pieprasīt satiksmes ministru Andrija Matīsa demisiju, un šis mans lēmums saistīts ar valdības saulēcīgu neinformēšanu par Air Baltica strateģisko attīstību. Kopumā, ja runājam par Matīsa kungs ir izdarījis daudz labus darbus, ja runājam par valsts ceļu sakārtošanu, par demisijas pieprasījumu esmu informējis valsts prezidentu šodien un rakstiski informējuši arī koalīcijas partnerus. Līdz jaunam ministra apstiprināšanai Jānis Reieris pildīs satiksmes ministra pienākumus. Un, ja runājam par Air Baltica ir kompānija, kur attīstās, Air Baltica Loma Managementa komanda, tā kā tur nav nekādu problēmu. Kā es minēju, ministra pienākums pienācīgi informēt valdību, lai valdība varētu izsvērt pienākumus savus lēmumus. Bet valdības vienotības valdības sēdē ir spēcības par investoram, kad es atlūstu spēcības investoram paslīdu? Es nekomentēšu vienotības valdības sēdes lēmumus, mēs nav valdības sēdes lēmumu par investoru. Tā bija tikai tāda sarunība. Es šodien arī runāju izdomāt to Matīsa kungu. Matīsa kungs var jau pirms divām nedēļām runāt, ka viņš varētu izdomāt, viņš jau teica ar Latviju valdības sēdē. Šodien mēs ar Matīsa kungu izrunājām par šo, kopumā nevēlēmu. Tā kā pirms es publiski to pateicu, Marijas Matīs ir informējis personu. Jā, problēmas ar Air Baltica jau nesākās vienā dienā, tāpēc pēkšņi tagad šīs demisijas pieprasījumus, nu kā Matīs kungs ir jūsu partijas biedrs un arī ar ļoti lielu pieredzi. Ja nu, ir brīdis, kas koncentrējās dažādi jautājumi, un šie jautājumi ir pārsvarā saistīti ar satiksmes nozares strateģisko attīstību. Bet es vēlreiz gribu atkārtot, ka Matīs kungam ir ļoti daudz labi veikt darbu savā nozarē. Ja man redzējuši jautājumus to demisiju, jo par to, ka Matīs kungs varētu destinēt, jau priekšām bija runāt, jo
Vai jūs ir pārsteigums, ka pēc vakardienas valdības lēmuma viņš no neizdarīja šādu solu nespēju? Nē, mēs tā savas izjūtas, mēs visi vakar beidzām, ja jūs man prasat kādas izjūtas, vakar mēs beidzām pulksten pēc 11. vakarā, un nu, nebija man ne pārsteigumi, ne pārsteigumi. Vienkārši tā situācija, nu, tāda kā tā ir. Kāpēc viņš nedrīkstenēja, vai jūs Mēs neesmu pajautājusi, kāpēc man līdz kungs nedrīkstenē. Bet šodien mēs ar viņu runājām no rīta, un kopumā viņš šeit viņš ir tāds svarīgs. Paldies, Līdzi, sākam būtos jautājums, vai jūs redzat tajā nolaidību, ļaunprātību, kādas? Nē, kā ļaunprātību, vienkārši. Es uzskatu, ka ministram tomēr laicīgi ir jāiekamā katrijā varbūt ir varbūt pat ir tad jāšķiras nozeres, varbūt viedotas no ministra viedokļa vai kādu citu, teiksim, kompāniju vadītāju viedotas no ministra viedokļa, ministram ir jāinformē un nevar valdīt un uzstādīt. Teikšķi uzreiz. Tas, ko valdīja vakar pieņem, tas pamatā bija satiksmes ministrijas virziens. Jā, mēs redzu diskutējuši šo jautājumus, jo vakar bija vairāk varianti, un kā jūs redzat, ja mēs sēdējam līdz 11, tad šo lēmu pieņem bija ļoti sarežģīti. Jā, tāda vakcerošana, mēs jau terminējām 24. septembrī, tas ir netīdīgi atbrīvot, nu, kā varēja pieņemt šādu lēmumu, neizrunājot par tās lietas, kaut kā tagad teikt, ka tās valdības ir kaut kāds pārsteigums. Tas ir viens otrais, nu, vai tas vakar pusnams lēmums, vai spēkā ir. Nē, valdības lēmums netiek atsauts, jo es jau nevaru atsaut valdības lēmumu teiks. Nu, labi, un 22. neko neuzinājāt. Nē, nav, ir viena lieta, ko es zinu, ir otra lieta, kas tiek piedāvāt Saeimas valdībā. Tas ir 26 lietas, ko satiks ministrijas sarakto valdībai lēmu pieņemšanā, tas, ko katrs mēs zinām. Es pārdomāju savai kolēgi lēmu jautājumu. Manuprāt, tas, ko Kluņkungs jums vaicāja, kad jūs bijāt savā lēmumā patiesā? Vai tad, kad jūs atsvabinājāt prudentī no konsultanta amata, vai vakardien, kad jūs atbalstījāt prudentī ar piesaistīto investoru? Tātad prudentī tika apbrīvots tāpēc, ka tās informācijas, kas ir konfidenciālās un kas ir saistītas ar konkrētas kompānijas statistiku, tas tika informētas, par to tika informēta plaša sabiedrība. Tas ir katras kompānijas iekšējās lietas no statistikas. Un reizēm informējot par kādu konkrētu attīstību, kas var kādu konkrētu investoru vai kādu konkrētu citu lēmumu, tas var kartēt kompānijai. Un tas bija iemesls, kāpēc prudentījā skatības ministri nāca ar šo pieprasījumu. Es gribētu, ka es saprotu jautājumu būtību, vai es atbalstu vienu investoru, vai es neatbalstu šo investoru. Nav man tādu atbalstīt vai neatbalstīt kādu konkrētu investoru. Ir svarīgi, lai kompānija būs strateģiskais investors un lai kompānija attīstītos. Un šobrīd lēmums ir, ka valdība piekrita ar zināmiem nosacījumiem šiem finanšu investoram uzdodot divu gadu laikā atrast strateģisku investoru vienalga, ar Baltika nepieciešams strateģiskais investors. Kas tagad 4 gadu laikā, te arī prudentie strādāja, 4 gadu laikā kopš šis tad tika darīts strateģiskā investora nav jūtama. Un man nav tāds, es zinu, ka ir, es nostātos vienā vai otrā pusē, nē, es meklēju labāko risinājumu, nevis nostājos kādā pusē. Vai atlaidotamatības ir analizētas iespējas, personālīgi iespējas uz nozēras attīstības? Nu, ko tas nozīmē? Nu, situācija ar Magoni iespēja ir dzelzceļu. Tagad situācija ar Matīsa vai viņa iespēja ir attīstības kopumā? Nē, kāpēc jūs saistat ar personālajiem tranzītu biznesu? Nu, tomēr tur ir tīri sakars. Personīgi sakari daudz būtīmēs. Nu, bet ministrs ir politisks pieņēmējs, un viņš nav biznesa cilvēks. Latvijas sāpīgi, ka tas būs pārējāk mērķis pieķis vienā, bet pēc tam jūs redzat, ka pasaulīgi
Es redzu, ka vienotības. Nepiedāvāsiet partneriem vai nepiedāvāsiet? Nē, nu, vienotības ministrs, jauns vienotības ministrs, turpinās labi. Es vēlētu nopredzēt tieši par to, vai jūs sagaidat, ka ministrs pats paziņot par savu demisiju, vai jūs esat jau parakstījis rīkojumu? Nē, es neesmu parakstījis rīkojumu, bet... Es viņus tam jautāju, vai jūs esat šobrīd ministrs? Tā ir pienākums, ja Matīs vēl pienākums. Es arī tā novēlu. Nu, sapiet, nu. Jo es jau teicu, ka es esmu runājis ar prezidentu telefonu šodien, un es esmu jāinformēju rakstiski koalīcijas partneri, kurus šodien es parakstīšu un informēšu, kas šķiet līdz 8 stundas. Matīs, jums ir paldies, kā attiecīgi arī pats atkāpsies? Es neatkāptos šeit savu sarunu ar Matīs kungu šodien. Matīs kungs, iepriekš es teicās, ka valdības atbalstītais investors, kur vēl ir valdība atbalstītais, nebūtu ārvalsts nacionāla drošības sarunēja. Mēs atbalstījām šo investoru, pamatojoties uz satiksmes ministrijas izsniegto priekšlikumu. Madara Pietersen, Latvijas radio, man ir divi jautājumi. Pirmais jautājums, ko šķiet kaut ir saprat, ko īpaši šis investors ieguldīs ar Baltiku kapitālā naudu vai līmašīnas? Otrs jautājums, jūs vakar runājāt par šī lēma pieņemšanas par līgumu nosacījumu, kas tiks izstrādāt, ko šajā līgumā vispār ir izstrādāt mainīties, saprotu, ka gan investori jūrisi, gan valdības jūrisi jau līgumu uzmetumu ir izstrādāt. Nē, tur ir vairāk punkti, kas tiks iekļaut, lai nodrošinātu drošību, gan ekonomisko, gan citavēju drošību, un tur tiks papildināts. Protams, investors investē nav, un pēc tam opcionāla līgumā vai tālāk saimnieciskā darbībā notiek citi lēmumi. Tātad nekāda mantas ieguldījuma nebūs iespējama? Bet tas ir, protams, kas notiek, ka nav visu tālāk principu. Pēdējais jautājums. Vai Matīs kungs ir vienīgais neprofesionālais ministrs jūsu valdībā, vai šīm izmaiņām varētu sakot arī kādas citas? Es šobrīd neatbildēšu uz šo jautājumu. Man vajag uzrādāt, kādu, kurš varētu būt nākamais satiksmes ministrs? Nē, tiešām nē. Mēs vienotības valdību vēl kā lūkājums par to. Jā, Grizenauda, ko jūs tieši pārmetat Matīs kungā? Jūs teicāt ar ļoti vispār, kas ir viņa tā kļūda, kas jums lika izšķirties par viņa demisiju, jo viņš visu laiku ir uzsvērs un ļoti kritizē šo investoru. Un tagad jūs sanāk tā, ka... Tikai galviņš to ir darījis tajā pašā laikā, ka Matīs kungs atnāca šo priekšlikumu uz valdi. Es atiks ministrs priekšlikumu. Ar vairāk tiem vairāk. Ko tad viņam vajadzēja darīt? Nenāk kopīgi? Nu, bet ja ministrs kritizē, kā jūs sakat šo priekšlikumu, tad viņam ir jāpiedāvā valdībai priekšlikumus, ko viņš nekas. Un kas ir priekšlikumus, ko ministrs atbalsta? Un kā viršības nevarēja? Tas būtu loģiski. Tad ministram nebija vīzijas par Baltiku nākotni? Es gribu teikt, ka jā, ka vakar netika piedāvāts redzējums, kā ar Baltiku attīstās. Un kā jūs teicāt, jā, ministrs tika kritizē šo priekšlikumu, tajā pašā laikā vakar šis priekšlikums bija valdībai uz galvu. Tad tā nebija jūsu valdība, kas noslēdza līguma ar investoru meklētāju?